Re, viss ēters ir te! Covid nāves pļauja Latvijā sasniegusi līdz šim augstāko punktu. Pagājušajā dienaktī miruši 64 pacienti. Vienam vēl nebija 40 gadu, trīs mirušie ir vecumā no 40 līdz 49 gadiem. Pie Rīgas Austrumu slimnīcas atkal iedarbināts mobilais morgs, jo daudzo mirušo dēļ trūkst vietas slimnīcas morgos. Ārstu sejas ir pelēks. Izmisums pārņem arī mediķus, taču viņiem jāturpina strādāt. Neatliekamā palīdzība veda jaunus un jaunus pacientus, kuri smok, kuri cīnās pēc elpas un kur acīs ir lūgums pēc palīdzības. Plašākā ieskīnces reportāžā no Rīgas Austrumu jeb lielākās Covid slimnīcas valstī. Puiši! Zinu! Uz kuru pāti? 21. Ilzī, tev varbūt no šo strādeklu pielikt, ne? Šai pacientei 15 vienības, tad viņai vajag pieslēgt balonu. Cik daudz ir pacienti? Ļoti daudz. Nu, dramatiski, nu. Šobrīd mēs esam pilnas, gandrīz pilna nodaļa, bet mēs esam sadalīti, mēs esam trīs māsu palīgi, katrā iedalītas savas palātiņas, lai mēs tomēr varētu kārtīgi, bez steigas, visus pabarot, aprūpēt, izgrozīt, apčubināt, ja? 337 Covid pacienti. Tik daudz slimnieku šodien ārstējas Rīgas Austrumu slimnīcā. Visvairāk tieši klīnikā Gaiļazers. 27 pieslēgti mākslīgai plaušu ventilācijai. 20 šonakt cīņu ar vīrusu ir zaudējuši. Jaunākajam šeit mirušajam ir 41 gads. Šī, jāsaka, ir vissliktākā nakts, kāda ir līdz šim bijusi Austrumu slimnīcā, jo mums ir 20 mirušajām, diemžēl, ir arī pacienti, kas ir vecuma grupā 40 gadi. Tā kā, nu, situācija attīstās, diemžēl. Tagad ar plaušu bojājumiem ir katrs pacients, kuru ieved. Daudziem skābekļa terapija uzsāk jau uzņemšanā. To, ko agrāk nodrošināja tikai intensīvās terapijas nodaļā, tagad veic vai katrā nodaļā. Ļoti intensīva skābekļa plūsma, lai cilvēki vispār varētu saglabāt kaut cik smadziņu darbību un pārējo orgānu apgādi ar skābekli, ja, un arī mākslīgās plaušu ventilācijas iekārtas, kuras nu, šobrīd jau mums lieto parastajās nodaļās, ne tikai intensīvā terapija, bet arī parastajās nodaļās. Slimnīca turpina meklēt un aprīkot telpas pacientiem. Jauna intensīvā terapija ar 12 gultām ne-covid pacientiem izveidota bijušajās noliktavās. Pārkārtot arī uzņemšana. Vēl pavisam nesen šie vārti tika izmantoti, lai no Rīgas Austrumu slimnīcas varētu izbraukt neatliekamās palīdzības brigādes, kas uz uzņemšanas nodaļu bija atvedušas pacientus. Lūk, kā šeit izskatās tagad. 21 gulta tieši Covid pacientiem. Jau celtniecības laikā šeit ir nodrošināta skābekļa pievade un reāli šeit var izvietot pat 50 gultas. Mēs esam uzrunājuši un pieņēmuši darbā no 1. Novembra papildus personālu. Mums ir sastādīti grafiki tā, ka mēs varam šo nodaļu no pirmdienas palaist jebkurā dienā, kad tas būs vajadzīgs. Gaiļazara nodaļās vai intensīvās terapijas nodaļās nebūs šo vietu, tad pacienti ārstēsies šeit un kad vieta atbrīvosies, tad mēs viņus pārvedīsim uz nodaļu. Taču Covid gultas, tāpat kā jebkura gulta slimnīcā, atbrīvojas divos gadījumos. Pacientam paliek labāk un viņš dodas mājās. Vai mirst. Tieši daudzo mirušo dēļ pie Gaiļazara atkal darbu sācis mobilais morgs. Aija Kīnca, Olafs Peršovits, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.